Šā gadā pirmajos 8 mēnešos policija braukšanas laikā lietojamu telefonu pieķērusi vairāk nekā 1700 autovadītāju. Tas ir mazāk nekā iepriekšējos gados. Piemēram, 2017. Gadā līdz augusta beigām tika pieķērti 2500 šoferi, kas brauca un runāja pa telefonu, neizmantojot brīvrokšu sistēmu. Bet 2016. Gadā šādu pārkāpumu izdarīja gandrīz 3000 autovadītāju. Jāatgādina, kopš šīs vasaras sots par brīvroku sistēmas neizmantošanu sarunas laikā ir kļuvis lielāks. Ja autovadītājs braukšanas laikā lieto telefonu vai kādu citu viedierīci, turot to rokās, viņam jārēķinās ar 25 līdz 100 eiro sodu. Un policijas video arī šobrīd varam redzēt, kā autovadītājs pārkāp likumu un tālruni noliek malā tikai ieraugot policiju. Jāpiebilst, ka policija šādiem neapzinīgiem šoferiem biežāk tojas pavisam nemanāmi, arī šis pārkāpums fiksēts izmantojot netraferētu policijas auto. Šīm autovadītājiem piemērots 50 eiro naudas sots.